Re, viss ēters ir te! Latvijas Bankas un Baltijas Startautiskā ekonomikas politikas studiju centra pētnieki iepazīstina ar jaunu metodi, kas ļauj identificēt aplokšņu algu maksātājus. Tā ir mašīnu mācīšanās metode, kas ar gandrīz 90% varbūtību palīdz noteikt, vai konkrētajā uzņēmuma algas tiek maksātas aploksnē. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Latvijas Bankas rīkotajā diskusijā aplokšņu algu ēnu pandēmijā krīt divreiz, eksperti sprieda, kā mazināt ēnu ekonomiku un aplokšņu algu izmaksu. Tradicionāli tika piedāvāti divi risinājumi – burkāns un pātaga. Burkāns paliek nemainīgs – samazināt darba spēka nodokļus, kas Latvijā ir salīdzinoši augsti. Pātaka gan ir jauna. Latvijas Bankas un Baltijas Startautiskā ekonomikas politikas studiju centra pētnieki ir izstrādājuši jaunu metodi, kā atklāt aplokšņu algu maksātājus. Tās pamatā ir mašīnu mācīšanās algoritms. Vispirms šim algoritmam iebaro datus par uzņēmumiem, par kuriem diezgan droši var pateikt, ka tajos tiek maksātas aplokšņu algas. Tie ir dati par deklarētām bruto algām, par uzņēmumu finansēm, preču eksportu un importu, kā arī dati par darbiniekiem. Pēc tam algoritmu izmēģina uz visiem uzņēmumiem Latvijā četrās nozarēs – apstrādes rūpniecība, transports, būvniecība un tirdzniecība. Izmēģinājuma laikā atklājās, ka gandrīz 40% no uzņēmumiem apskatītajās nozarēs maksā aplokšņu algas. Daudz biežāk grēko mazie uzņēmumi. Es gribu pasvidrot, ka tas nav nekāds juridisks pierādījums. Mēs nevarēsim iet uz tiesu un teikt, ka mēs noteikti zinām, ka šis cilvēks vai šis uzņēmums maksā aplokšņu algu. Šeit vidam būs jāveic auditu un būs jāpierāda šo. Bet mēs varam palielināt viņu vizīšu to efektivitāti. Diskusijā piedalījās arī uzņēmēja pārstāvi, lai dalītos domās par to, kāpēc vēlēs vieni ir uzņēmumi, kas izvēlas maksāt algu darbiniekiem aploksnē. Kā diskusijā norādīja Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras padomes prezidents Aigars Rostovskis, daudz uzņēmēja Latvijā vienkārši nespēja nomaksāt nodokļus. Tad ir tas jautājums, ko viņam ar to darīt. Jā? Protams, kad daļa kaut kā transformējās, izdomātos, kļūst produktīvāki un spēj samaksāt, bet daļa ir jāaizdara tā izvēle. Nezinu, iet ēnā, pārtraukt biznesu, klauvēties un iet iesaisties kādā siltākā vai mazāk siltā ierēņa krēslā un iet bezdarbniekos un tam līdzīgi. Pēc Rostovska domām situāciju ar ēnu ekonomiku un aplokšņu algu maksāšanu varētu uzlabot divos veidos. Vai nu ieviest konkurētspējīgas nodokļu likmes, vai nu, atkarībā no uzņēmuma apgrozījuma un citiem parametriem, ieviest vienkāršotu nodokļu samaksas sistēmu. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.